Līdz šim vidusskolēni apguva vienu optimālā līmeņa mācību kursu – vēsture un sociālās zinības viens, kas kopumā apvienoja septiņus priekšmetus – ētiku, reliģiju, politiku, filozofiju, tiesības, ekonomiku un vēsturi. Turpmāk šie priekšmeti būs obligāti apgūstami pamatkursos – vēsture viens un sociālās zinātnes viens. Sākās tieši šīs te pārmaiņas ar to, ka sabiedrība un arī vēstures skolotāji vērs uz uzmanību, kad vēsture zināmā mērā ir pazudusi šajā integrētā kursā. Un arī runājot tālāk un arī virzot grozījumus vidējās izglītības standartā, mēs sapratām, ka pedagogam ir grūti mācīt tik ļoti daudz plašas tēmas kopumā. Apvienotajam kursam kopumā bija 245 mācību stundas. Konkretizējot priekšmetus, stundu kopskaits nemainīsies un ir paredzēts, ka kursam vēsture 1 būs 105, bet sociālās zinātnes 1 – 140 mācību stundas. Un šajās 140 mācību stundās tas galvenais akcents ir veltīts pirmkārt uz politiskajiem procesiem, izprast dažādus tiesību jautājumus, ekonomiskajiem procesiem un dod ieskatu arī caur dažādiem filozofijas jautājumiem, ētikas jautājumiem, kā dažādi procesi ietekmē individu dzīvi. Mēs ceram, kādā ar šo te optimālā kursa programmu, kur ir šīs te vadlīnijas un priekšplānā ir izvirzīta sabiedrība, kā sabiedrība ietekmējas ir visas vēstures gaitā daba, reliģija, vara un principā dažādi politiskie procesi, tad mēs ceram, ka radīsies cilvēkam, jauniem cilvēkam skaidrība, no kurienes mēs nākam un uz kurien mēs ejam. Skolotājiem būs dotas vadlīnijas, kas skolēniem 10. un 11. klasē obligāti jāapgūst, taču kā noteiktās stundas sadalīt, to varēs noteikt skolas. Aleksandrs Strāma, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.